Bet tūkstošiem autovadītāji gadu šķērso ceļa krustojumus pie kustību aizliedzošā sarkanā signāla. Liepājā atklāts Latvijā pirmais viedais luksofors, kas savienots ar ceļu satiksmes drošības direkcijas datubāzi. Tas ļaus satiksmes noteikumu pārkāpējus ne tikai fiksēt, bet arī sodīt. Stāstā Argots Pakalns no TV Kurzeme. Kopš 2019. Gada rudens Liepājā vienā no ielu krustojumiem ar dzīvu satiksmi testa režīmā darbojās viedais luksofors, fiksējot transportlīdzekļus, kas šķērso krustojumu pie sarkanās gaismas. Statistika liecina, ka pēdējo 8 mēnešu laikā šeit notikuši 618 šādi pārkāpumi, tātad vidēji 2,5 diennaktī. Sākot ar šodienu, viedais luksofors oficiāli sasaistīts ar ceļu satiksmes drošības direkcijas datubāzi. Centrā ir transportlīdzekļu reģistrs, caur kuru tiek pārbaudīts katrs no šiem fiksētajiem transportlīdzekļiem, tiek salīdzināts, vai transportlīdzekļu numuram tiešām atbilst tāds transportlīdzeklis, jo gadās dažādas problēmas, piemēram, ar ārvalstu numuru zīmēm vai kā tam līdzīgi. Ja? Un pēc tam tālāk jau sadarbojoties ar policijas institūcijām, ja, tad tiek sastādīts protokols nosūtīts vainīgajiem pārkāpējiem. Šis jaunievedums radīs arī papildu darba slodzi, atzīst pašvaldības policijā, kas deleģēta sodīt pārkāpējus. Mēs centīsimies šo jautājumu risināt ar esošiem darbiniekiem, nepiesaistot papildus darbiniekus. Viedā luksofora izstrādātāji SIA LMT stāsta, ka drīzumā tādi varētu parādīties arī citviet Latvijā. Es nevaru īsti tā precīzi pateikt, ar kuru mums izdosies ar nākamo, bet interesi ir visos Latvijas novados. Un es domāju, ka tas būs arvien vairāk. Ļoti aktuāla vieta, protams, ir Rīga. Liepājas pašvaldībai šis pakalpojums turpmāk izmaksās 830 eiro mēnesī. Šeit ir iniciatīva jānāk viennozīmīgi no pašvaldībām, jo tieši pašvaldība vislabāk zina, kurā vietā ir problēma, kurā vietā visvairāk tiek pārkāpta noteikumi. Kamēr citas Latvijas pašvaldības vēl tikai domā, Liepājā vēl viens viedais luksofors tiek testēts Rīgas ielā pie tramvaja tilta. Šajā krustojumā ir tikai viena josla katrā virzienā. Tur ir tramvajs, tur ir vairākas joslas, tad tas ir zināms arī tehnoloģiskais izaicinājums, lai mēs varētu to atstrādāt, testēt, pēc tam jau ieviest produkcijā. Trīs gadi starp viedā luksofora ieviešanas un tā oficiālas iekļaušanas satiksmes uzraudzības sistēmā pagāja, jo tikai salīdzinoši nesen tika pieņemti normatīvo aktu grozījumi, kas atļauj pašvaldības policijai sodīt tos vadītājus, kuru pārkāpumu fiksējusi šāda videokamera. Likums par braukšanu pie sarkanās gaismas luksoforā paredz 20 līdz 100 eiro naudas sodu un 4 soda punktus. Argots Pakalns, Justs Kurvins, Aigars Breķis, TV Kurzeme.